Pievienosies pēc kāda brīža, bet es domāju, ka sāksim, jo mums arī gaida kafija un maizītes un saviesīgā daļa. Tāpēc varbūt sāksim runu daļu, lai mēs arī tiekam pie tās. Dažas dienas pirms aglodes mēs saņēmām grāmatas par Robertu Šumani. Mēs no izdevniecības puses strādājām laikam gadus trīs pie šīs grāmatas. Un, protams, tas mans aizkustinājums un emocijas vispār nav aprakstāms. Tas prieks ir ārkārtīgi liels, ka mēs esam līdz šim brīdim tikuši, ka grāmata ir iznākusi. Man pašai, mēs ļoti gribējām izdot grāmatu pagājušajā gadā, kad bija Roberta Šumaņa apaļa jubileja viņa dzīves. Diemžēl nesanāca, bet, protams, ka ar Dievu ir tā, ka viss notiek īstajā brīdī. Un man šķiet, ka tas, ka grāmata iznākusi ir tieši tagad, Latvijā mums ir ārkārtīgi nepieciešams, jo proti, valdošā vilšanās sajūta kaut kur politikā, kas sabiedrībā šobrīd ir, tad tas Roberta Šumaņa paraugs, viņa liecība, tas, es ticu, ļoti daudz ko var darīt. Tas ir viens un otrs ļoti svarīgi, kad es ticu, ka viņš un ceru, ka viņš iedrošinās vismaz kādu, bet varbūt pat vairākus, varbūt daudzus, kuriem ir dāvanas, kuriem ir ko dot sabiedrībai, kuriem ir iespējas iet un likt savas dāvanas lietā kopīgam labumam to darīt. Un man šķiet, šī grāmata ir galvenokārt par to, ka cilvēks, kurš nav gribējis būt politiķis, nav gribējis būt publiska persona, bet gan garīdznieku pamudināts, gan savu kolēģi pamudināts to dara. Lūk. Un ir, protams, daudz cilvēku, ka man jāsaka paldies, ka šī grāmata ir iznākusi. Un varbūt darīsim tā, es šiem cilvēkiem pateikšos, un tad arī aicināšu viņus priekšā. Un tas arī būs brīdis, kad es jūs arī tad lūdzu ņemt vārdu un pateikt savu sakāmo par Robertu Šumanu, par šo grāmatu. Un kā pirmo, es teikšu paldies Jurģim Klotiņam, jo tieši pateicoties viņam vispār radās doma. Tas bija Jurģis, kas atnāca ar šo grāmatu pie manis un kas tā kā, kam bija šī ideja. Tā kā Jurģi, liels paldies gan par šo ideju, gan arī par tavu visu laiku klātbūtu un iedrošinājumu par skaistajiem ievadvārdiem, ko tu esi uzrakstījis. Nāc un parādi! Cienītās dāmas, godā tie kungi, ja brāļi un māsas Kristu un visi klātesošie. Paldies jau izdevniecībai Kalera Aksti Mājai, kas to vada. Un tas ir arī tāds Roberta Šumana dzīves liecības cienīgs piemērs, doties nezināmajā, ticēt, kā šis labais darbs tiks paveikts Dieva palīgu. Arī brīžos, kad likās, ka ir grūti atrast to nepieciešamo atbalstu, bet tā iedvesma nāca jau patiesībā arī caur izdevumu Mieram tuvu, un vienu gadu bija tur publicēts mūsu valsts darbinieka Nila Jansona raksts par Roberta Šumanu. Tas bija, nebaldos, septembra numurā, saistībā ar to, ka 4. septembris ir Roberta Šumana nāves diena. Un kad es to izlasīju, tad arī radās kaut kādā padziļinātāka interese par to, jo tiešām tā apcera turēs bija tik labi uzrakstīta, īsi konspektīvi atklājot Roberta Šumana personību, to, cik viņam nozīmīgi bija viņa kristīgā identitāte, viņa eiropeiskā piederības izjūta, un tas, ko viņš dzīvē bija piedzīvojis, abas pasaules karas redzējis to ārprātīgo neprātu un ciešanas un traģēdijas,
viņam dzim šī, kā mēs sacītu, svētā neapmierinātība, kas lika viņam darboties un nākt ar drosmīgiem priekšlikumiem, lai uz Eiropas brīvajā daļā to laiku nodibinātu ilgstošu mieru, kuru mēs varam baudīt arī tagad. Un šobrīd jau ir tās laiks pasaulē, kad tas vairs nav nekāda pašaprotamība, kā mēs esam redzējuši pēc notikumiem Ukrainā un arī pirms tam īstenībā Gruzijā. Tāpat arī, ja skatāmies uz tuviem austrumiem, uz Vidusjūras baseinu, tad šis ir ļoti liela izaicinājuma laiks. Un Latvija šobrīd joprojām, paldies Dievam, ir tāda miera osta. Un tas viens aspekts ir tas, ka Roberta Šumana liecība un dzīves ceļš, es ticu, kaut kādā Dievam zināmā veidā var iedvesmot uz Eiropas atjaunotni tagad, uz Eiropas vienotības un savstarpējas sapratnes atjaunotni, jo tas uzstādījums vienoti daudzveidībā, tas ir arī pieaudzis līdz ar Eiropas Savienības paplašanāšanos. Ja tomēr tās pirmās Eiropas Savienības dibinātāja valstis kopā dzīvoja un darbojās, sadarbojās vairāk desmit gadus, tad tagad Eiropai kopš 2004. Gada ir pievienojušās jaunas dalības valstis, un nu, mēs redzam šie vairāk nekā desmit gadi, un tas cerētie materiāli iegūmi, dzīves līmeņa izlīdzināšanās dažādi iemeslu dēļ, tā nav notikusi, un acīm redzot, ir ne tikai jārāgās uz šo materiālo labumu, bet arī jānovērtē citi garīgi iegūmi, tā skaitā drošība. Un citas lietas. Un otrs aspekts, ko šodien es arī aizdomājos saistībā ar Roberta Šumana, ir tas, ka viņa liecība, viņa dzīves piemērs ir ļoti svarīgs mūsu Latvijai. Tam, kāda ir mūsu valsts pārvaldība, kāda ir politika, kādiem motīviem, mērķiem cilvēki iesaistās politiskajā un sabiedriskajā darbā, tiešām svarīgi, ka ir personības, ar kurām arī Dievs runā par šo patieso politikas aicinājumu, kas ir kalpot vispāriem labumu. Un to stādīt vienmēr un visu kā prioritāru. Otrs aspekts, protams, tāda dialoga un diskusija kultūra pāri atšķirībām un viedokļu sadursmēm redzēt kopējos mērķus un tos nepazaudēt. Bez kompromisu godīgums, caurskatāmība, jo Šumans jau arī, es nebūšu tas cilvēks, kurš to arī silsīja grāmatā, kurš pārzemīja biogrāfiju ļoti detalizēta, bet viņš bija ļoti godprātīgs politikas. Viņš vienmēr centās darīt visu labāko, ko viņš var darīt savam tuvākajam sabiedrībā, nevis domāt pats par savām ētībām, labumiem. Tā tālāk. Uz mērķi viņš vienmēr devās vilciena zemākajā klasē, centās izvairīties no dažādām greznībām, kā privātā šofera, labprāt brauc uz savu cīšas vēl māju ar autobusu. Viņam arī patīk satikt cilvēkus, lai arī ar apstu viņš bija diezgan kautrīgs cilvēks. Un jā, Latvijas kontekstā tā ir arī mūsu valsts iekšējā vienotība. Protams, ka varbūt arī mūsu grūtības pēc neatkarības atjaunošanas ar integrāciju, tas ir atsevišķs temats. Bet vairāk šobrīd ir pārdomas par to, kā veidojas Latvijas pārvalde, kāda ir mūsu administratīvā sistēma, vai mums ir vajadzīgs tik daudz pašvaldības un kāda šobrīd ir šī noskaņa. Tīpaši šajā laikā ir diezgan liela pretstāve starp reģionālu plānošanu, kā to redz ministrijas, reģionālās attīstības ministrija un to, kā to redz pašvaldību savienība. Un tas arī būtu tāds, būtu iespēja arī šajā Šumana dzīves kontekstā pārdomāt valsts iekšējās vienotības nozīme. Ka ir tomēr jāatsakās no savām novadiskajām ambīcijām, jāparaugās uz bildi no augšas un jāsaprot, ka mums jāveido efektīvi pārvaldību, nevaram tērēt resursus, tur, kur tos ir sāpīt. Nu jā,
Un trešais ir iespēja pārdomāt aicinājumu. Es domāju, arī tieši cilvēkiem, kas pieder baznīcai, kas seko Kristumu, pārdomāt to, kādā veidā mēs esam aicināti līdzdarboties ne tikai no kristīgajās kopienās un draudzē baznīcā, bet kādos veidos mēs esam aicināti līdzdarboties mūsu sabiedrībā kopumā, mūsu tautā, arī politiskajā darbā, es ceru. Un nebaidīties no tā, bet uzdrošināties spērt soļus. Un noteikti, ka šī grāmata varbūt ceļamāja šādiem jā atbildos uz aicinājumiem. Un tā kā mēs pieņemam Roberta Šumana, arī ir svarīgi atcerēties mūsu valsts, nu, tā kā veidotājs, un piemēram 8. septembrī šogad ir iecerēts atzīmēt arī Jāzepa Rancāna darbu atcerēties, jo viņam arī pagājuši, kad bija liela jubileja, 130 gadi, kas pagāja ļoti klusi un nepamanīti. Un 8. septembris arī ir tāds datums, kad Latvijas centrālā padome parakstīja deklarāciju par Latvijas valsts atjaunošanu nacistu okupācijas apstākļos 47. Gadā. Ir svarīgi pieminēt šos notikumus, jo tas viss mūsu informētība par mūsu Latvijas neatkarības un valstiskuma vēsturi stiprina mūsu pašapziņu šodien un liek mums novērtēt to laiku un tās iespējas, kurā šobrīd dzīvojam. Pateicība visiem, kas atbalstīja, un īpaši pateicība priesterim Gilēnam Knepēram no Metzes Francijā, kurš bija ļoti atsaucīgs, kad es viņam rakstīju vēstuli par to, ka mēs gatavojamies izdot grāmatu. Paldies par viņu aizlūgumiem, paldies par Metzes Franciskāņas trešā ordeņa māsām Elizabeti un Izabēlu, kuras dzīvo netālu no Roberta Šumana mājas un arī Metzā tur. Nu, viņi tajā diecēzē joprojām atcerās Šumanu, godina un novērtē to, ka, protams, ka viņiem tas ir īpaši lepnums, jo Šumans bija Lotarīnas dēls, francūzis. Jā, kad viņam jautāja, pie kādas tautības viņš pieder, viņš teica, ka viņš tā kautrīgi teica, ka es esmu Lotarīngietis, nu, un tā, viņš čadzinājas sev par, jo viņam bija ļoti nozīmīga tā viņa izcelsme, tā identitāte. Jā, pateicību tiešām visiem, īpaši izdevniecībai, tulkotājiem, redaktoriem, finansiālajiem atbalstītājiem. Jā, tā kā dāvināsim grāmatu, cits citam ieteiksim, lai tiešām šis stāsts nes arī svētības augļus mūsu valstī un Eiropā. Paldies! Paldies tev! Kad jau grāmata bija gatava, mēs vēlējāmies, lai tajā būtu arī kāda tāda atsauce, ka tā ir aktuāla un jā, mums šeit un tagad. Un gribējās, lai kādi mūsu laika biedri pasaka savu vērtējumu, savu redzējumu par šo grāmatu. Un paldies kungiem, kuri atsaucās un kuri arī divi no tiem ir šovakar mūsu vidū. Tas ir priesteris Andris Marija Jerumanis un Ārnis Šablovskis. Un lūdzu, varbūt jūs arī varētu nākt un saņemt grāmatas, kur vienam jau būs dubultāja. Vienam jums un arī paldies par skaisto dzīvotāju. Ārnis gan man teica, ka viņš varot tikai skarbi paklusēt, bet Ārnis domāja, ka, nu jo Ārnis savos šeit kā reiz raksta, ka, nu, ka mums ir jāatcerās ar šo grāmatu, ka tā kā šobrīd iesākumā tā nebija, bet es domāju, tāpēc arī ir tik skaisti, ka šī grāmata mūs aizved pie Eiropas iesākuma, kas bija ārkārtīgi skaists, un atcerēties, kas tad īsti šīs idejas pamatā bija un joprojām ir.
Cita lieta, ko mēs varbūt arī paši esam ar to izdarījuši, bet ir svarīgi pacelt to ideālu, lai būtu pie kā atgriezties. Ārni, paldies tev. Nāc! Kāpēc šī grāmata ir svarīga? Pēc manām domām, tā ir ārkārtīgi svarīga grāmata. Latvijas pasvēcības pirms rakstītas Latvijas Eiropas Savienībā kopienā. Un tas apzināmies jautājums. Kad mēs runājam par Eiropu šeit Latvijā, tad daudzreiz cilvēki ir tā jau ir Brisele, ja mēs esam starp kristiešiem, tie jau ir liberāli. Tad mēs apzināmies, ko mēs sakam izpārīgā. Kad Macron tik ievēlēs par prezidentu, es pirms izskanēja Eiropas himnu, vai mēs to pazīstam. Vai Latvijā blakus Latvijas karogam ir Eiropas Savienības karogs, kas ir mūsu karogs? Jautājums, kad braukā par Rīgas ielām vai par Latvijas ielām, nav Eiropas karogs. Kāpēc? Kāpēc pietrūkši Eiropas Savienības apsīmē? Jautājums. No ārpuses ir destruktīvi spēki, kas vēlās iznīcināt Eiropas, kuri priecājās un kuri atbalsta no ārpuses finansiāli arī visas ekstrēmu nacionālās partijas. Brexit arī viens no tiem augļiem, neskatoties uz to, kas likē dažiem, kas liekas pozitīvi. Bet aizmugurēs tādēļ citi spēki, kas par finansiāli atbalsta gan Vācijā, ekstrēmu spēku, gan tos spēkus, kas ir destruktīvi, cert ar Eiropu kādai sabrūks. Šeit arī, kad ieklausās masas informācijas līdzekļu talpā, tad bieži vien atskan tikai kritika. Kritika, gan jau Eiropas sabrūks, priesti ir man prasa no Eiropas Savienības jau sabrūks, Eiro jau sabrūks. Kaut kas neiet, mīļa draugi. Kaut kas neiet šeit mūsu sarunās. Mēs saņemam Eiropas fondu naudu līdzekļus, bet bieži vien daļa ievāžam kabatā un daļai tad izmantojam saviem līdzekļiem. Bet atceramies, ka tas, kas mēs esam šodien, tas atpateicās uz Eiropas Savienību. Tieši tajā kontekstā šī grāmata ir ārkārtīgi svarīga, lai saprastu, ka Latvijai nav citas nākotnes. Latvijas pastāvēs kā Latvija tikai Eiropā. Nekur, nevienā citā savienībā un nekad nepastāvēs viena. Tā ir ilūzija, tā ir, ja nav bankas kā Šveice un nav eļļa kā Norvēģija. Neviens nepastāv šodien viens pats globalizācijas pasaules. Tagad nest šo ideju tālāk, pateicoties Šumanam, ir viens pienākums katram no mums. Ja pazūd šī garīgā dimensija, šī apziņa, tad arī pazūd, kas ir Eiropa. Mēs esam eiropieši un mēs esam latvieši Eiropā. Kad Igaunijas prezidents tik ievēlēts, sievietes nezinu, kā viņi sauc, viņi pateic vispirms, es esmu par Igauniju Eiropā. Es esmu Igaunieši Eiropā. Tad mums ir jāatgūst atpakaļ šo apziņu. Un baznīca ir aiziens pienākums to saprast, jo tas ir saistīts ar kristīgām saknēm, Eiropas saknēm. Un kā Šumans saka, dažās labspusēs šeit, kas atspūgļo viņu runu priekš Eiropas, saucās priekš Eiropas, kur viņš definē, kas ir Eiropa, kāda ir katras nācijas vieta Eiropā, un kāpēc viņš pasaka pamatu, kas atrodas Eiropas kristīgā saknē. Šodien. Mēs ļoti viegli mazgājam rokas, pasakam Briseles liberāļu. Mums tie nav vajadzīgi. Es domāju, mīļie draugi, vai mēs saprotam, kas ir demokrācija. Demokrācija nenozīmē iznīcināt nevienu konservatīvu, nevienu liberālu domājušu. Šumans bija demokrāts. Mēs nezinām, kas ir demokrācija. Mēs nākam no diktatūras. Padomu savienību diktatūru. Pirms tam bija Ulmaņa diktatūra vai pusdiktatūra. Pret ko cīnījās Ransāns, savā tieši viens atgārdināja, Jūlijs Plotiņš atgārdināja laimīgā kārtā, atgārdināja, ka nacistu laikā nāca viena deklarācija par Latvijas atjaunošanu.
Viņi neredzēja nākotni, viņš neredzēja nākotni diktatūrā, viņš redzēja nākotni demokrācijā. Tāpat arī Šumans, tad, kad viņš nepakļāvās pēc tā režīmam Francijā, bet gribēja veidot jaunu Franciju, demokrātisku Franciju. Tieši tajā kontekstā mums ir jāatcerās šodien, mums ir jāmācās, kas ir demokrātija. Demokrātija teica jau Grieķi, teica arī Šumans, ir vissliktākā sistēma, bet nav citas. Bet, lai demokrācija varētu funkcionēt, jau Grieķi teica, jābūt izglītībai. Citādāk nonāk pie varas, kā šodien, vispirms naudas cilvēki. Un mūsu muļķības dēļ, tāpēc, kas mēs nezinām, kā izšķirt vērtības, ejam vēlēt par cilvēkiem, kuri nav pelnījuši būt tur. Ja mēs neejam nemaz vēlēt. Demokrācija. Šumans ir demokrācijas aizstāvs un mūsu skolotājs, īpaši Latvijas mentalitāte, kur vajadzīgs vadonis un priekšnieks, jo mēs nezinām, kā paši domāt. Ja vienkārši mēs protam tikai kritizēt, ja mēs domājam, ka politika nozīmē iznīcināt otru. Politika nozīmē dialogā, ja iet ar otru. Pieņemt, ka viņš ir liberāls, pieņemt, ka viņš ir konservatīvs, pieņemt, ka viņš ir no centra. Un kopā meklēt vienu atbildi. To nozīmē demokrātija. Mums ir jāmācās būt par demokrātiju. Ja mēs iebraucamies partijās, kā viņi viens par otru runā, kā priecājās, ka tā partija iznīkst, vai ka tā uzplaust, ka tā ir... Tāda domāšana nav demokrātija. Tā ir demokrātūra, vai tas ir populisms. Vai arī saukli visu varu tautāju. Ir nepareizi. Tas nav demokrātija. Tas ir populisms. Mums ir jāpadomā par to. Iemācīties demokrātiju caur Šumanu. Demokrātija ir tātad Eiropas pamatā, un viens no pienākumiem Eiropā ir, saka Šumans, no četriem pienākumiem, ko arī pāvests atgārdināja savā brīnišķīgajā runā pirms diviem gadiem, ir atgārdina to, ko viņš savā testamentā raksta, ko uzskata par savu garīgo morālo testamentu. Kāda ir Eiropas sūtība pasaulē? Eiropa jābūt noteicējā par savu likteni. Otrkārt, Eiropai kā demokrātija šūpuļi jāpaliek tā sargāpina. Treškārt, Eiropai no jauna jākļūst par cilvēces līderi. Ceturtkārt, vienotā Eiropa ir priekšvēstnes vispārējo solidaritātei nākotnē pasaulē. Lūk, ir daži pamati ideā, kas iziet no kristietības. Demokrātija, saka Šumans, ir evaņģēlija ierakstīta. Ja? Ir evaņģēlija ierakstīta. Ne diktatūra, ne uzspies no varas. Tas noved pie teokrācijas. Daži modeli mums pastāv, netālu no mums, dažās reliģijās. Kristieši to nepiemēr. Atdotīt ķēzaram un ķēzaram, atdotīt dievam. Cilvēks, kas raksturo politisko veidu, kā Šumans strādā, viņš nekad nepacēja balsi. Viņš vienmēr ienaidniekam, pretiniekam deva iespēju izteikties. Viņš nekad nepateica, tu esi muļķis. Viņš ieklausījās un redzēja viņu pienesumu. Un viņa pienesums bija ārkārtīgi svarīgs, jo ir ārkārtīgi svarīgi, ka otrais var palīdzēt man kaut ko saprast. Tā ir demokrācija. Tas ir Šumans. Un te mums ir jāmācās ārkārtīgi daudz. Jo mēs neesam demokrāti pēc mūsu būtības. Mēs esam padomu savienības bērni. Un mēs skatāmies uz rietumiem, uz jau izkropļotu demokrātiju daudzās vietās, kur ir pazudis dabīgais likums, kur ir tikai kompromis bez vērtībā. Un tad mēs mazgājam rokas un sakām, bet tā jau nav mūsu Eiropa. Tieši otrā, tā ir mūsu Eiropa. Mums ir pienākums, ne jau tāpēc, ka mums
Ja mēs uzskatām Eiropu kā mūsu ģimeni, ne jau tāpēc, ka mūsu tās ir zārājas, piemēram, mūsu māte ir izvirtule, ka mēs viņu nemīlam, bet ne jau tāpēc arī, ka mēs vienkārši ienīstam mūsu ģimeni. Nē, mēs sakām, mums ir viņa atjaunu. Mums ir jāpienes kaut kas. Un tātad dzirdēt tās valodas, kas ir bieži vien trīs Latvijā, ah, kas tur ir Brisele? Nē, tā ir tava māja, Brisele. Tā ir tava galvaspilsnēs, Brisele. Vai mēs tā domājam? Tas ir tas, ko šī grāmata mums uzstāv. Bieži vien, diemžēl, arī tie latvieši, kas dzīvo Brisele, tie 3000 latvieši, uz 18. novembrī neatnāks. Viņiem vajag saņemt augu no Eiropas, bet viņiem pārējais neinteres. Diemžēl. Tas pierāda vien, ka mēs neesam izpildījuši mūsu misiju. Ka mēs neesam sapratuši, ko nozīmē piederēt vienai kopienai gan Latvijai, bet Latvijai, kas ir Eiropā. Lūk, šis ir tās domas. Aiz tā stāv aicinājums uz svētumu, kas ir vienreizējis. Katrs nedrīkst stāvēt malā. Mēs nedrīkstam dezertēt. Kad ir vēlēšanas iespējas, tad jāiet vēlēt. Un jāvēlē pēc savu sirdsapziņas un pēc mūsu vērtību kategorijas. Jo dotajā brīdī ekonomika valda politiku, un ne otrā, diemžēl. Un tad sabrūk, tiek pie varas cilvēki, kuriem ir nauda. Daži piemēri mums ir. Tiek pie varas tiem, kuriem ir apsu lobijas. Ne tiek biznesmeni pie varas. Un tā ir traģēdija. Tā ir demokrātijas izniešana. Un tas nozīmē jaunu veidu diktatūru. Kas ir, teica pāvests Benedikts Bundestagā Berlīnē, kas ir valsts, kur politiskie spēki vairs nesaprot veselo prātu, jeb dabīgo likumu. Kas tā ir valsts, kurai dabīgais likums vai veselais prāts nav pamatā? Tā ir valsts, ko pārņem laupītā. Tādēļ Benedikts atsaucoties uz Svēto Augustīnu. Tātad Augustīns pateica, kas valda, ja tu vairs neatzīsti dabīgo likumu. Tas nozīmē to, ka tavs veselais prāts uzskat par patiesību, bet tikai tavas intereses. Tad teica svētais Augustīns, tātad pirms 1600 gadiem valda laupītā. Tad paskatīsimies uz mūsu politisko varu šeit Latvijā uz citām valstīm, un tad redzēsim, kur ir tie laupītā. Un tad sapratīsim, ka mums kā kristiešiem ir īpaša misija. Šumans cīnījās par demokrāciju. Demokrācija nozīmē atstāt katram cilvēkam savu brīvību, izteikt arī domas, kurām tu nepiekrīti. Bet kopā pateikt, mums ir kopīgs mājas, mēs kaut ko gribam darīt. Tas pats ar Latviju. Tātad, blakus Latvijas karogam, liksim Eiropas karogam. Un sapratīsim to, ko Macron izdarīja. Savā laikā pirms pāris mēnešiem viņš iesāka ar Francijas ar Eiropas himnu un pēc savas runas beidza ar Latvijas ar Francijas himnu. Ko nozīmē būt Eiropietim? Latvietim vai Francūzim? Ko māca Šumans? Paldies par uzmanību! Protams, es atbalstu, kad Latvijas karogā būtu blakus Eiropas Savienības karogs, bet es gribētu tieši tāpat kā šajā baznīcā blakus ir Latvijas karogs, Latvijas simgadē, Latvijas katoļu baznīcās, vismaz katedrālēs, būtu arī luterāņu baznīcās, drīkstētu būt Latvijas karogs. Es uzzināju kādu biskapu, es teicu, ka Marijas Magdalēnas baznīcā tāpēc, ka tur ir Latvijas karogs, nekas slikts nav noticis. jā, piestēdes Andres iespieda man vakarā arī rūpīgāk pārlasīt vēlēšu grāmatu. Bet es jau arī teicu, ka es jūtos izprovocēts uzrakstīt šos dažus teikumus tikai tad, ja AI uzņēmās Eiropas birojā, mēģināt sarīkot konferenci ar labvēļiem un atbalstītājiem par Robertu Šumaru un Konradu Adenaueru,
sapni par Eiropu un Eiropu šodien. Vai, nu, viss ir tā, kā viņš to bija iecerējis. Tā kā abi viņi bija iecerējuši. Tā kā arī, tad es saprotu, konferences būs, jo šeit viņam iesākās. Jā. Es domāju, viņam ir tiešām iesākusies. Tā, paldies, ka Aija ir tā dāvana uzņemties, vai ne, apkursot neiespējams lietas, viņi uzņemsies vēl vienu grāmatiņu. Kāda vīra, kas saucās Francisks autors ir, vai ne, un man interesē viena sadaļa īpaši. Šajā grāmatā sadaļa saucās Korupcija un grēks, protams, ļoti neaktuāli Latvijai. Temats ir rakstīts par Argentīnu un Buenos Aires, bet es domāju, ka tā grāmatai arī varētu būt noriets. Jā, tiešām ceru, ka nu, grāmata ir ļoti bagātīga, kā jau jūs arī jau sadzirdējāt uzrunās, un es domāju, ka katrs atradīs to domas virzienu, kas būs tieši viņam svarīgs. Saturs ir ļoti plašs un bagāts, bet skaidrs, ka grāmatas uzdevums un veiksme ir tā, ka viņi var nokļūt pie cilvēkiem, un tas ir liels un arī līdzekļu un laika ietilpīgs darbs. Un kā pēdējo paldies, es gribu pateikt cilvēkiem, kas paši personiski ir atbalstījuši šīs grāmatas izdošanu, lai tā būtu mums pieņem par ļoti draudzīgu cenu. Jo, nu, pretējā gadījumā ir grāmatai, nu, tagad mums arī bijām tikko aglonā, un cilvēki ierauga, ka grāmata maksā 7 eiro, cik dārgi. Un tad es saprotu, ka mēs kaut kur dzīvojam, nu, kad īsti cilvēki īsti nezina, ka, nu, kas ir vajadzīgs, lai grāmata varētu izdot. Un tiešām liels un sirsnīgs paldies Astrīdai un Andriem Bobiņiem par to, ka jūs mums visiem padarījāt šo grāmatu pieejamāku, un arī pateicoties Astrīdas un Andra atbalstam, 1/4 daļa no grāmatas tirāžas tiks dāvinātas skolām, vidusskolām ar uzsvaru uz Latgales skolām, lai šī Robēra Šūmaņa vēsts sasniedz tos, kas vēl tikai veido savas domas gan par politiku, par sabiedrības kārtību un visu pārējo. Andri un Astrīda, paldies, un es labprāt arī jums pasniegt grāmatas. Izdošana, tas arī ir tāds neliels brīnums un aicinājums, jo tas tā bija īstenībā ļoti, ļoti izmeklēta nejaušība, kas noveda pie šādu lēmumu. Un kas mani uzrunā Robērta Šumana sakarā, ir, ka tur ir ļoti daudz dažādu aspektu, bet tas, kas man ir svarīgi pieminēt varbūt, ir, ka dzīve ir brīnums, un, jo dzīve ir iespēja parādīt, ka ticība ir īstenība, un ka ticībai ir ļoti tieši sakars ar īstenību, ar realitāti, ar darbību, ar katra izvēli, ar pasaules un radības kārtību, ar mūsu sapņiem, ar mūsu tieksmi pēc laimes un ar mūsu vērtībām. Ticība ir kaut kas, kas piepilda mūsu dzīvi, piepilda tos daudzos mirkļus no kā, vai var piepildīt tos daudzos mirkļus no kā sastāv dzīve, jo dzīve jau nav tikai, kā tas būtu politiķi dzīvē, kad uzstāšanās televīzijā vai veiksmīgi aizvadītas 8 stundas plenārsēdē. Dzīve ir tas rīts, ko tu tur dari, dzīve ir tas mirklis, ko tu dari vakarā, ko
ko tu dari savā kabinetā, kad neviens tevi neredz. Un dzīve ir arī tas, ko tu domā, ko citi dara tajā kabinetā, tad, kad tu viņus neredzi. Un Šumans ir mūsdienas svētais. Man svēto dzīvi man ir interesējusi no bērnības, jo man vecmama bija ļoti ticīgs cilvēks, un viņas lūkšana grāmata bija pilna ar svēto bildītēm, un tās bija parasti sievietes un vīrieši ar mūku pilnu un sapņainu skatu, kas bija domāts skats uz Dievu, un par kuriem vienmēr bija stāstīts, ka viņi kaut kādā veidā ļoti briesmīgi aizgāja nāvē. Viņus piesits krustā, viņus dedzināja, un man likās, ka vai tas ir tas, kas tos par svēto padarīja, jo redz, ka dedzināja jau ļoti daudz, bet tad ne visi, un jā, un tad ir tie, kas nu tajā brīdī ir apliecinājuši, ka viņi tic Dievam, un tad es arī domāju, bet kāpēc tiem dedzinātājiem nebija viena alga, ko viņi tur apliecina. Un tā īstenība, viņi jau parādās ar to, ka ticība, ka tiem tā dzīve ir tāda bijusi, ko viņi ir piepildījuši savus izvēles, savus mirkļus ar savus sirdsbalsu klausīšanu, ar Dievu klausīšanu. Un Šumanim bija lemts būt svētajam ļoti grūtā vēsturiskā laikā, un viņš ir apliecinājis savu dzīvi ļoti lielā cilvēces mērogā. Un tas ir redzams pie daudziem citiem svētajiem, ar ko viņš ir brāļos. Ir svētie, kuriem ir bijis lemts mainīt pasauli ļoti nopietnā veidā, un tāds ir Robežs Šumans, bet ir arī svētie, kuriem ir bijušas pieticīgākas dzīves, un kuru dzīves saturs ir atklājies tikai, bieži vien tikai pēc viņu nāves. Un uz svētumu ir aicināts katrs, un politika noteikti nav vieta, kas ir izņemta no Dieva vadības un no apredzības. Novena, piesaucot Robera Šumaņa aizbildniecību, un es aicinu jūs visus, vai es ceru, ka jums visiem būs šī grāmata, ka vai sākt šodien vai kādā citā dienā, bet ka mēs katrs varētu šo novenu vismaz vienreiz lūgt piesaucot Robera Šumaņa aizbildniecību par mūsu Latviju un par to, lai Dievs pamudina tiešām jaunus starp mums, starp latviešiem jaunus Robertus Šumaņus, kas būtu gatavi ar savām dāvanām nākt un mainīt to, kas ir maināms. Nu, lūk, un tad šajā pēdējā, kā noslēgumu šai oficiālajai daļai, es jūs lūdzu, ka mēs visi varētu vienoties tagad citā kopīgā lūkšanā, tiešām no sirds aizlūdzot par visiem tiem cilvēkiem, gan par Gobiņu ģimeni, gan par Jurģi, par citiem arī, kas atbalstīja, kas palīdzēja rakstīt vēstules, kas pie, jā, nu par visiem, kas ir pielikuši roku, lai šī grāmata iznāktu. Tad varbūt lūdzu mēs tēvreiz un nodziedās mēs sveicināt. Jā, svētā vārdā. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna. Jo tev ir valstība, spēks un gods. Mūžīgi mūžos, āmēr. Sveicināta Marija, žēlēt.
mīlestības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi starp sievietēm svētītā, un svētīts ir tavas miesas augļus, Jēzus, svētā Marijā. Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Svētīt kūciņām visam pārējām.